Pašlaik uzņēmēju starpā konstatējot aizliegtas vienošanās publiskajos iepirkumos, sodu var piemērot tikai vienīgi pašām kompānijām, turklāt soda apmērs ir ierobežots. Šāda kārtība ģenerāla prokurora Juris Tukāna ieskatā nav pareiza. Kārtuļu lietās neviena lieta fiziskā persona nav saukta pie atbildības, bet visi uzņēmēji turpina darboties un viss biznes turpinās. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir izdevīgi pat samaksāt uzrēķinu. Vienalga biznes ir ieguvējis. Jautājums jau iepriekš bija raisījis debats parlamenta juridiskajā komisijā, kur tas noraidīts. Tomēr tagad priekšlikums ticis arī līdz lemšanai Saeimas plenārsēdē. Tas nav normāli. Tas ir tā kaitīga darbība. Un ja jūs man pajautāsit, kāda atbildība ir paredzēta tiem, kas veic šo darbību, mana atbilde būs ļoti vienkārša. Nekādā. Mums nav atbildības cilvēkiem par tādām darbībām. Nav. Andrej Judin, jūs ar saviem priekšlikumiem par sodīšanu, par policisko valsti, pret uzņēmējiem, nemitīgi, jūs man uzvelkat kaut kā īpaši, jā. Arī ar dažiem izteikumiem no šīs tribīnas šodien. Mums nevajag Latvijā par jebkuru darbību paredzēt kriminālu atbildību. Beigās mēs kriminālu atbildību pataisīsim par ikdienas parādību. Kriminalizēsim visu beigās. Un beigās cilvēki sapratīs, ka krimināla atbildība tā ir ikdienas parādība. Varbūt nenodarbosimies ar to tiešām, kad nestiprināsim mēs policisku valsts, bet uzticēsimies varbūt arī vienreiz uzņēmējiem. Balsojumā Saeimas vairākums priekšlikumu noraidīja, par ko neizpratni paudusi prokuratūra. Tā aicinājusi kriminālu atbildības ieviešanu, tomēr atbalstīt. Mēs to varbūt saskaramies tā plašāk tieši kartaļu lietās, kur tautā gaida, ka kāds tik saukts pie atbildības, bet nevienu nesauc pie atbildības, un tad pārmet mums. Tāpēc mēs nācam ar šo iniciatīvu, ka šis jautājums būtu jāpārskatā. Stukāns atzīmē arī to, ka dažādās citās Eiropas valstīs šāda prakse jau pastāv. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.